saa valodzes šūpulītis. Šūpulī līgo lēni, zeltani valodzēni. Līgojas bērza zari, zaros skan putnu rīti. Šūpos cimtā malā, man mazu valodzīti. Tagad jums ir tik teikt, es dzīvi, nu kā tie gadi mūži izdodas nodzīvot, kā tā jūs ikdieni, kuri tā mūžīgais eliksīri noslēpums? Nav nekāds noslēpums, neuzdot, strādāt, darīt, cik vien var, tas to es saku, jo uzdot un sēdēt un neko nedarīt ir ļoti viegli. Es neesmu paradusies visu mūžu, es negribu teikt, lai es būtu kaut kas sevišķi vai kā, bet visu mūžu es esmu kaut ko darījusi, ja to, kas ir nepieciešams un to, kas man pašai patīk un tā es esmu strādājis un tagad, ja es tagad, teiksim, vienu nedēļu nosēdētu un neko nedarītu, es nevarētu paiet vairāk. Man ir grūtības staigāšana, man sevi sāk, man muguru sāk, bet es ceļos un eju un daru. Vieglāk jau būtu, bet es nezinu, es nevaru, tad es būtu laikam tikt nelaimīga. Vai mēs kādreiz, kad gājām skolā un vispār, vai kādreiz domāju, ka brauks uz ārzemēm kaut kur neprātā nenāk? Beidz visas skolas cauru, vai nesāka, tikko sāka strādāt. Mana māsa tā gāja mākslas akadēmijā, viņa būtu bijusi māksliniece. Un tāds glāznes, kas man teica, tāds ir viņas. Un izjauca visu. Nu, viņa glazno, bet, kā saka, diplomu vai kaut kas tam līdzīgs viņai nav. Daudz. Vēl viena lieta arī tas ir, ka mēs dzīvojam ārzemēs. Mēs nezinājam, kā jums zem krieviem, kā jums iet. Protams, bija cilvēki, kas zināja vairāk, kuriem bija sakari. Bet es domāju, parastais cilvēks, parastais latviets, kas tur ir, zināja, ka neiet viegli un tā. Bet kā īsti patiesībā jums gāja? Mēs masku zinājam, un jūs arī nezinājat, ko mēs darām. Jo cik man ir ienākušas ziņas, tad jums ir bijis ļoti nepareizs uzskats par mums. Vai ne? Man, piemēram, viens latvieši, kas bija atbraukusi no Latvijas. Jā, mums Latvijā stāstīja, ka uz Angliju varēja atbraukt tikai bagātie cilvēki, jo tas dārgi maksāja. Tā viņa man prasīja. Es saku, mums ne peniņa nemaksāja. Jo bija organizācija, Anglijai vajadzēja strādniekus. Un bija organizācija, kas atbrauca uz Vāciju, mēs visi pa lielākai daļiem dzīvojam nometnēs un atbrauca un satikt, protams, tikai jaunus neprecējušos un nevecā pat kaut kas 48 gadu vai kā, es neatceros tik labi, kaut kas tā, tos ņēma darbā. Un mums bija jāņem tas darbs, ko mums deva. Nu, protams, nevienu ar varu vai kaut kā, nevienam nepispieda, nu, piedāvāja, kad, kur bija vīriešiem, bija ograktūs uz laukiem, pie farmeriem, zemniekiem un fabrīkās. Un sievietēm bija arī slimnicās, arī fabrīkās un par mājkām būtājā. Vai ne? Tā, tas bija parāds, bet mēs zinājām, ka mēs braucam uz Angliju, ka mums būs jāstrādā. Te Anglija atbrauca, nu kā kuram gadījās. Man, es dabūju ļoti ātri darbu, jo es dabūju virtuvē kā pavāras palīdze. Es dabūju ātri darbu. Un, protams, Angļu virtuvē ir pavisam citādāk nekā
Bet es zināju, ka man jāmācās. Un man laimējās, man tā pavāra, kas bija tādi ļoti laba. Angļu valoda, es drusku sapratu, bet kas ar pilnīgi brīvi runāt, es nevarēju vēl. Bet viņi bija labi, ja es kaut ko nesapratu, viņi mani paņēma pie rokas un aizveda un parādīja, vai ne? Un mums vajadzēja vienu gadu nostrādāt tur, kur tu biji ielikts, vai ne? Tas tādi noteikumi tādi bija, nu. Jāatzīstas, bija daudz, bija arī tādi, kuri varbūt nekad tādus darbus nav darījuši. Tomēr es ēdienu gatavošanu mācīju, tas tomēr bija manā profesijā, vai tiksim, vai kā. Bet lielākā daļa mums bija, mūsu sabiedrība bija starp angļu strādnieki. Bet mēs viens otru meklējām, mums dikti pietrūka. Reizi mēnesi bija dievkalpojums, un tā vienmēr sanāca, bet dievkalpojums sanācām visi kopā, vai ne sēdēja aprunājās. Nu, tad Jāņi bija, vai kad tā vēl mums, tā paša sarīka un bija, mums taču bija, ik pa 4 gadiem bija lieli dziesmu svētki, mums Londonā bija visas Anglijas, vai milzīgi, tur 100 dziedātāji bija. Lesterē ir bijuši 2 vai 3. Tad ir bijuši Bradfordā un Londonā Albert Hall. Ja? Redziet, jūs pat tādām vietām bekānēs neziniet, vai ne? Man ir vesels albums, vai ne? Kur es. Un ko jūs tā kā vaļsprieku, sirdsprieku sēdēju? Es rokdarbu strādāju. Redziet, es nezinu, vai jūs zināt, es esmu beigusi Latvijas mātrības institūtu. Un to tagad bieži piemin kādu speciālu. Es nedomāju kaut kas tajā laikā. Nu, mums viss kaut ko mācīja, vispār vai ne mācīja. Tur varēja tikai tad, kad bija beidzis vidusskolu. Bija Latvijā, bija, es nezinu, vai tagad ir mātriju skolas, kur jūs gājāt pēc pamatskolas beigšanas. Tur jūs, nu, labu saimnieci, kas saku, mācīja pareizi, kā ēst, gatavot un visu kaut ko darīt. Bet institūtā mums daudz vairāk mācīja, vai ne, mums mācīja. Mēs varējām būt arī kā pamatskolā par skolotājām, vai ne, mums mācīja, kā vajag bērnus mācīt, kā vispār vajag mācīt, un daudz ķīmiju, bakterioloģiju, un ļoti daudz dažādas priekšmetus, ka tas līdzinājās tikpat kā augstskolai. Tajā laikā Ulans nodibinēja, pat kā viņš saucas, lauksaimniecības biedrības, vai kas es pat aizmirstu, katra apriņķī bija savi, tur bija lopkopības inspektors un dārzkopības inspektors un agronoms, tur dažādi, vai ne, tā bija tāds birojs, vai ne, kur bija, kur, nu tad es strādāju tur kā Ventspilī, kā mātrīdzes inspektori, es braucu apkārt mācīt, šūt un kā ēst, gatavot un pareizi un viss tam ir dzīgs lietas. Bet man iznāca tieši kara laikā, un kara laikā bija ļoti grūti kaut ko dabūt vispār rokdarbiem materiālu un katrs, zinu, uz laukiem saimniekiem bija aitas un vilnu paši vērpavu. Un auda, vai ne, ļoti daudz tajā laikā mājās auda tāpat apģērbam, mēteļiem, drēbes un viss tam līdzīgs, vai ne. Mums pie Latvijā saimniecis jau daudz ko mācīja, jau paši jau zināja, vai ne. Tas tāda veidā bija. Jā, un piemēram, mums bija, kurā gadā tad tas nu bija, kad nodibināja, es man liekas, ka tas bija 49.
man jau tie gadi liekas ir aizgājuši tik daudz. Mums bija speciāla mākslinieku un daļamatnieku kopa. Mēs neviens, kas saka, amatnieki nebijām, bet visi strādāja. Liela daļa jau iesāka Vācijā. Nebija ko darīt nometnēs, darba nebija. Un tad sāka dažādus kursus rīkot, lai cilvēkiem būtu kaut ko mācītos, lai būtu kaut kas ko darīt. Un tad tur, protams, rokdarbi strādāja un kogriezumus un dažādus darbus, vai ne? Un tā te atbrauca Anglijā, un tad mēs te sanācām, kuriem viss tas interesi, sanācām kopā un nodibinājām kopu un rīkojām izstādes. Un ļoti bieži bija kāds, bija lielāks sarīkojums kaut kāds nebūtu. Tāpat dziesmas svētkos vienmēr bija mākslinieku un dailematniecības izstāde, viss, vai ne? Dažādi tādā. Tāda veida viss Raumēnos un daudzās vietās ir bijuši. Neko. Un tur ir mans šūtais spilvens pāvestam, ko vecais pāvests tur bija. To vajag būt, tas Polijas pāvests. Polijas pāvests tev jūsu spilvens? Tur jā, tur vajag būt. O, es redzu, jā, jā. Kas jūsu šūtnāts? Jā. Tas ir man šūtais, un tur arī ir Latvijas karoks iekšā pie šūts. To jūs neziniet, tik ar malu tur ir taisnība. Tā ir sarkanti un vienā. Ants. Pats pirmais lielākais darbs, ko es Rīgā mazpulkā šūvu. Kadreiz es dabūju godavos no to. Un tagad es nevaru saprast, kā es esmu varējusi redzēt. Man ir bijušas ļoti labas acis, ka es varēju bez kaut kā šūt šito pēdējais, ko es esmu šūvis. Kad tas pēdējais tik devināts? Tas šitais, tas nu mēnesi apakaļ. Vēl aizvien šūjiet? Jā. Nu tad stāstiet, kāda tad ir tā jūsu ikdiena tagad? Nu pamožās, apšuj visus? Jā, ne, atmožās vai ne? Nu, kā jo parasti nomazgājās, saģērbās un ienāk iekšā pēd brokastis. Un tad sāk, kas ir jādara, nu, sāk darīt, vai ne, ja ir kaut kas agrā vasarā, ka vajadzēja puķes aplaistīt puķes, māju jāizsīra, grīdu jāizmazgā, nu, kas viss ir jādara. Nav es cilvēku, tev ir saskaitīt ar pirkstiem, kas vēl palikuši dzīvi, vai ne, bet jums jāsāk kaut ko darīt. Tagad tas ir jūsu kārta kaut ko, lai var tālāk nodot tādā veidā.